Pāris ir desmitais, un es domāju, šis vārds komentārus liekus neprasa. Multimākslinieks Ārtis Dzērve un Trianas parka soliste Agnese Rakovska. Viņa dziedās par to, kas patiesībā ir vissvarīgākais, par mīlestību. Un dziesmas nosaukums ir She Will Be Loved. Viņa tiks mīlēta. Par Agnesi var teikt tā, ka viņa ir uzaugusi orķestru bedrē. Es viņu grupā saucu, ka viņa ir kā atspere. Viņa ir mūsu ideju ģenerators. Viņa ir jauna, smuka, iznesīga un arī ļoti strādīga. Agnesi ir jauna, talentīga dziedātāja ar ļoti īpatnēju balsu tembru, spēju iekustināt publiku. Ārties ļoti daudz vērtēja to, ka viņam vienmēr var prasīt, viņš vienmēr palīdz, izpalīdz, ja viņš to spēj. Ļoti mega atsaucīgs cilvēks un ļoti patīkams komunikācijā. Un kaitrings, snowboards, windsurfings, zemūdens, kas tā bija, divings, ja. Tāpat tās arī viņš mākslā ir DJs, VJs un kas tik vēl, nezinu, par mākslinieku. Es domāju, ka viņiem varētu iet diezgan labi, ja viņi spēs būt maksimāli artistiski. Jūsu uzmanībai Ārtis Dzērve un Agnese Rakovska. She won't.
Mārtis Dzērve un Agnese Rakovska.